Labdien! Kā jau solījām, pēc vairākiem raidījumiem par svēto garu, par svētgaru kristību un lūkšanu mēlēs, ienāca vairāk jautājumu arī no mazajām grupām un caur ēpastiem. Un mēs apsolījām uz tiem atbildēt. Un šī nu ir tā reize, tā kā mēs priecājamies, ka varam to izdarīt. Un iesāks mācītājs Vilnis. Labdien! Jā. Jā, nu es gribētu uzreiz apvienot pirmos divus jautājumus. Es jums viņus nolasīšu. Kā cilvēks tiek piepildīts ar svēto garu? Un kā zināt, vai esi saņēmis svēto garu? Nu, jautājums ir ļoti labs un ļoti vienkārši reizē, jo saprotot Bībeles paradigmu, kā mēs saņemam apsolījumus, tad mēs saprotam, ka tas ir nu, nemainīgi. Tas ir visos gadījumos, kad mēs kādu no apsolījumiem gribam saņemt, mēs saņemam to tādā veidā. Un svētā gara kristība arī ir viens no apsolījumiem, viens no daudziem apsolījumiem, kur nekā savādāk mēs nevaram dabūt, kā vien ticībā. Tātad Romiešiem 10:17 saka, ka ticība nāk no Dieva vārda sludināšanas. Ticība nāk no sludināšanas, sludināšana no Dieva vārda. Tātad dzirdot Dieva vārdu vai lasot Dieva vārdu, glābts cilvēks, un mēs atceramies Jēzus vārdus, kad viņš teica, ka svēto garu nevar dabūt neticīgs cilvēks, to var dabūt tikai tāds, kurš jau ir glābts. Viņš lasa Dievu vārdu vai dzird Dievu vārdu un saprot, ka šis apsolījums par svētā gara kristību dots arī viņam. Un atceraties apustuļu darbos 2. Nodaļā, apustuls Pēters vasaras vai dienā viņš saka visiem atgriezieties no grēkiem, liecieties kristīties, lai jūs saņemtu svētā gara kristību. Un tad viņš saka, šis solījums ir dots jums, jūsu bērniem un visiem, kas vēl ir tālu. Tas nozīmē arī šodien, 2000 gadu vēlāk, cilvēks, kurš pieņems Jēzus par savu kungu, arī viņam ir dots šis te apsolījums saņemt svētā gara kristību. Un cilvēks, lasot šo te vārdu, pieņemot šo vārdu, viņā rodās ticība. Un viņš saka, es arī gribu to, jo tas priekš manis ir. Un tad viņš lūdz Dievam, lai Dievs viņu kristī, lai Jēzus viņu kristī svētajā garā. Un pēc šīs te lūkšanas, ticības lūkšanas, cilvēks, kuram ir svētā gara kristība, viņš uzliek rokas šim cilvēkam, kurš vēlas saņemt svētā gara kristību, un cilvēks šo svētā gara kristību saņem. Un tas otrs jautājums, kā es varu zināt, ka esmu saņēmis svētā gara kristību? Nu, cilvēks to parasti, visdrīzāk jūt, ka ir saņēmis. Un tai vienmēr nāk līdzi, un Bībelē visos gadījumos, kur cilvēks saņēma svētā gara kristību, kur tas tiek aprakstīts, vienmēr tai nāca līdzi pavadoša dāvana, pavadoša zīme, un tā ir runāšana mēlēs. Tātad tu ticībā lūdz pēc svētā gara kristības, tu runā mēlēs, tu esi saņēmis svētā gara kristību apsveic, tā ir milzīgi liela un dārga dāvana tev. Tātad uz jautājumu, kā tad konkrēti es varu saņemt, es pieņemu ticībā un ļoti labi pareizi te arī ir jautāts, kā es varu tikt piepildīts ar svēto garu. Ja teiks, ka svētais gars tika izliets, tu tiec piepildīts ar to, ka tu ticībā pieņem un tā kā ielaid svēto garu sevi, ja līdz tam viņš bija pie tevis, tu pieņem svēto garu. Mēs pat kādreiz to salīdzinām, tā kā it kā tu dzērtu, it kā tu atver savu dvēseli, atver savu garu, tu lūdzu svētais gars nāc manī, pagremdē mani, un tu ļaujies tam piedzīvojumam. Ja. Nākamie divi jautājumi. Labi, nākamie divi jautājumi ir sekojoši. Vai cilvēks varbūt saņēmis svēto garu, bet nerunāt mēlēs? Un tātad otrs. Vai var runāt mēlēs, bet nebūt saņēmis svēto garu? Tātad, vai saņēmis svēto garu, var nerunāt mēlēs. Mēles ir pārdabīgs fenomens. Tas nonāca par mācekļiem tad, kad viņi saņēma svētā gara kristību. Un te nebija runa par to, ka vienkārši kaut ko vervelē, bet turiet runa, ka svētais gars deva viņiem izrunāt šīs te mēles. Kā izrunāt, to deva svētais gars. Un tas savā ziņā atņem tādu cilvēkam kontroli pār šīm te lietām. Un tādēļ kādreiz cilvēkiem ir grūti to nu, atvērties vai padoties svētajam garam. Es atminos, kad es vēl biju pavisam agrā jaunībā, man bija kaut kādi 11-12 gadiņi, kad es saņēmu svētā gara kristību, tad man teica, lai vienkārši lai es slavēju Dievu. Un tad bailēs no tā, ka tas tikai kaut kas nav no manis paša, es centos izrunāt to slavas vārdus tādu izteiktu. Nu, tā kā tāds
skaidrās runas nodarbībā. Es teicu, slava Jēzum, es slavēju to kungu, un tā tālāk. Var cikot, cilvēki izdomā kaut kādas tehnikas, kā lai palīdzētu sākt runāt mēlēs. Un jautājums ir, vai man var būt, kad ir svētais gars, esmu lūdzis, es piedzīvoju, bet šīs mēles tā kā neatraisās. Tad es arī tādos brīžos dodu padomu, ka nekoncentrējies uz tām mēlēm, jo tu jau gribi to lielo piedzīvojumu, lai cienīgais svētais gars ienāk tevi. Jā. Un pareizi jau Jēzus teica, ka slāps, tas lai nāk un dzer. Un tur ir tas lielais jautājums ir, vai tu esi izslāpis, tad nāc un dzer un aizmirst par to, ka tās mēles tev ir tik ļoti vajadzīgas, bet koncentrējies uz Dievu garu. Jā, bet starp citu šī te, tas padoms, ka slavē to kungu, un tad tu brīvāk atļaujies svētajam garam runāt. Aizvērtu muti tas neizdosies, jā, jo svētais gars var muti vaļā neplēsīs. Jā, man ir gadījies lūk par cilvēkam, kas stāv kā piemineklis, un tu saki viņam slavē Dievu, viņš saka, es to daru garā. Bet nu, vai vispār ir iespējams, ka cilvēks tiešām piedzīvo svēto garu, bet viņš neatrodas tādā vidē, piemēram, mazā grupā vai mājās neviens jā. Nelūdz, draudzē nelūdz, jā. Un viņam tā kā neraisās tās mēles. Jā. Tā varētu būt. Es esmu, nu, pats liecinieks, vēsturiski liecinieks, kad Golgāts Baptists draudzē, kurā es uzaugu, liela daļa no vadības runāja mēlēs, bet darīja to mājās, tādā ļoti tādā, nu, noslēgtā vidē, un ļoti, nu, tad, kad tā bija emocionāli tāda sakāpināta, tad viņa kaut ko pateica. Jā. Bet publiski to nevienam neatzina, to nelūdza nekad kopā, tur bija tikai tādi vasaras vai cilvēki, kas tātad šajās mēlēs runāja ļoti ierobežotā daudzumā. Un kādreiz cilvēks, kurš ir saņēmis svētā gara kristību, atrodās tādā ļoti skeptiskā pret valodām, skeptiskā vidē. Un viņš to apšauba, to noniecina, faktiski viņš šo te dāvniņu var pazaudēt. Arī baidās. Jā. Arī man tā ir bijis. Ja? Un tad man vajadzēja kaut kādu ilgāku procesu, un vajadzēja īpaši Dieva žēlistību, un atkal atjaunot to ticību, ka tas ir no Dieva, ka tas ir Dieva plāns, ka es redzu Bībelē, ka Bībelīti ir uzrakstījuši valodās runātāji. Un ja es pret to izturos skeptiski, tad es sev nogriežu no ļoti lielām svētībām, kuras Dievs gribētu man dot. Tātad, var būt tā, ka cilvēks ir kristīts svētajā garā, bet dažādu iemeslu dēļ viņš baidās uzticēties šim svētā gara mēlēm un tāpēc nebauda šo svētību. Un no otras puses, vai var runāt mēlēs, bet nebūt saņēmis svētā gara kristību, ja cilvēks nāc un lūdzi Jēzum, lai viņš kristī viņu svētajā garā un tagad runā mēlēs, viņš ir saņēmis svētā gara kristību. Ja viņš ir darījis kaut ko citu, kaut kur pie citur kaut kur gājis un uz kāda cita pamata ir kaut ko saņēmis, tad es nedodu nekādu garantiju, jo ir dzirdēt visādi. Jā, ka pasaulē ir velns imitē visas labās lietas, kas Dievam ir, bet mums ir drošs apsolījums, kur Jēzus teica, ja jūs ļauni būdam, protot saviem bērniem dot labas dāvanas, cik daudz vairāk jūs debes tēvs dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Ja tu nāc un lūdzu, lai debes tēvs tev dod šo te svētā gara kristību, tu var saņemt tikai un vienīgi svētā gara kristību. Jā. Nākamie jautājumi. Kā varu būt droša, ka zilbes, kas man šķiet ir mana mēļu valoda, tiešām ir īstas patiesas un ka tās tiešām ir mēles? Nu, pirmkārt, jau pieaud cilvēks tā vienkārši ar prātu kaut ko nevervelēs, ja? Nerunās. Tāpēc Dievvārds saka, ka tās pat var nebūt no sākuma zilbes, ka tu piedzīvo svētgara kristību. Tās var būt skaņas, ir teikts tā kā gars, tā kā no iekšienes, kā gars dod izrunāt. Tās var būt skaņas, tie var būt vaidi, tās var būt elsas, raudas, vai vienkārši kaut kāda skaņa, pat ne kaut kāds zilbju veidojums. Bet tas, kas ticībā lūkšanā nāk ārpus tavu prātu kontrolas, no tavas būtības, no tavas sirds, ko tu izsaka lūkšanā Dievam, tu tā kā ļaujies dziļākai lūkšanai ārpus tā, ko tu ar prātu var izdomāt un pateikt, un tu jūti, tu vienkārši kā jūti, ka tas nāk no tavas būtības, un tu ļaujies tam izplūst pie Dieva troņa, tās, lai kā tas izklausītos, tas var izklausīties ļoti dažādi un dīvaini, tāpēc ir labi, ka tu vai no esi vidē, kur lūdz, vai tu arī vienatnē raisi vaļā šo te lūkšanu, bet tas noteikti ir Dievam patīkam un svētā
Svētais Gars to saprot. Nākamais jautājums. Dzirdēts, ka kristieši pierod mermelēt skaņas, nevis ļauties Svētajam Garam, Svētgara vadībai lūkšanā. Vai tāds risks pastāv un kā no tā izvairīties? Un šeit gribu teikt, ka tieši tāpat kā lūkšana mēlēs, to ir salīdzināt, ka tieši tāpat mēs varam vervelēt un domās kaut kur aizklīst projām brīdī, kad lūdzam arī ar prātu. Ja mēs to daram bieži, daudz, vai, piemēram, mūsu prāts ir aizņemts un mēs nemākam atdalīt to lūkšanas mirkli, lūkšanas kambaru, lai tiešām nodotos lūkšanai, mēs taču arī varam vienkārši, pat skaļi varam kaut ko pēc ieraduma runāt, tur slava, slava, es tev mīlu, palīdzi, ja, bet domās jau būt kaut kur citur. Kā no tā izvairīties ir, ka jebkura lūkšana, lūkšana ar mēlēs vai lūkšana savā valodā, mēs lūdzam ticībā un koncentrējamies uz Dievu. Un jebkuru brīdi, ka es sev pieķeru, ka es esmu domās kaut kur citur, es tā kā tādu klejojošu zirgu pavalku atpakaļ un virzu savas domas, savu dvēseles, mācos, trenējos koncentrēties uz Dievu. Tāpēc ir ļoti ieteicam, tieši tāpat kā lasīt Dieva vārdu pusbalsī, tā vismaz no sākuma un cik vien daudz, kad vien var, arī lūgt gan mēlēs, gan ar prātu lūgt vismaz pusbalsī, jo tas mums palīdz. Dzirdēt un koncentrēties, virzīt to lūkšanu uz Dievu. Un pēdējais šai kompleksiņā ir tā pati doma, ja lūdz mēlēs, bet domas aizklejo citur, vai tādai lūkšanai ir jēga? Nu, ja tas noticis ir ilgi, un tu tiešām tikai mermelē, un tas tā ir iespējams, jo mēs jau pierodam, mums izstrādājas tāda ikdienas lūkšana arī mēlēs, un mēs vienkārši varam automātā aiziet, tā kā pilotā, kā saka. Tad tai brīdī droši vien, ka daudz jēgas nav bijis. Bet tāpēc jau es teicu, kad ir iespēja, es to salīdzinu tiešām, kādreiz var redzēt filmās, tādi neieradinātie, nepieradinātie, tādi meža zirgi, brīvdabas zirgi, ja, un kā viņas no sākuma, ka viņas noķer ja, ar laso, un tad viņas sāk pieradināt pie kārtības, pie rikšošanas aplokā un pie kaut kādiem konkrēti. Tieši tāpat mēs to savu dvēseli, to savu, savus domas, kas ir pieraduši klejot visu kaut kur. Piemēram, mēs varam mazgāt traukus vai kaut ko darīt ar rokām, ja, kaut ko tehnisku, un mums taču, mēs galvā varam izdomāt jebko. Mēs varam sēdēt dievkalpojumā un atrasties mājās, atrasties ar draugiem, sarunā, risināt problēmas. Bet tad, kad mēs, Svētais Gars mums palīdz atcerēties, hei, kur tu esi, ja, mēs tā kā šos zirgu mēs trenējam, mēs atkal viņu velkam atpakaļ un atkal liekam tais pareizās sliedēs un mācām sev koncentrēties un darīt ticībā. Tad būs nākamie jautājumi. Jā, man ir atkal divi jautājumi un tas pirmais tā kā mazlietiņa atkārtojas, ko Līgi jau iesāka, kā mācīties lūgt mēlēs un reizē ar prātu. Un otrs jautājums, ieklausoties tajā, ko es lūdzu mēlēs, secin, ka nereti izrunāja līdzīgas frāzes un skaņas atkal un atkal. Ja tā padomā, neko daudz un dažādu tā pateikt nevar. Jā, nu, ļoti praktisks jautājums, jā. Bet nu, vispirms vēlreiz par tiem zirgiem. Ir ļoti svarīgi atcerēties, kā Pavels saka 1. Korintiešiem 14:14, kad es mēlēs lūdzu, mans gars lūdzu. Mans gars lūdz, es varu, bet mans prāts paliek neauglīgs. Kad es lūdzu mēlēs, es varu lasīt bībelīti un lūgt mēlēs. Jo mans gars lūdz, mans prāts var lasīt bībelīti. Ja es, teiksim, skaitu kaut kādu mazu pantiņu, reiz mežā dzīme eglīte, tad es nevaru lasīt bībelīti reizē, jo mans prāts ir nodarbināts, lai skaitītu pantiņu. Lai atcerētos vārdus. Jā, un reizē lūgtu. Un tā ir tā problēma, par ko Pāvils mums saka, ka tad, kad mūsu gars lūdz, kā Svētais Gars viņam dod izrunāt, tad mūsu prāts tā kā var aiznoklīst. Bet, jā, nav labākas metodes, kā atcerēties un savā prātā teikt lūkšanu, kuru tu gribētu teikt, kuru tu būtu teicis ar savu prātu. Bet ir kaut kas vēl efektīvāks. Un tas ir, kā turpat 13. Pantā apsols Pāvils saka, ka tas, kurš lūdz mēlēs, lai lūdz, ka arī viņš to saprot vai var izskaidrot. Un te neiet
runa nav par to, ka mans prāts sāktu kontrolēt manas mēles. Kādreiz cilvēki tā sāk darīt, domādam, ka viņi tādā veidā piešķir kaut kādu mērķtiecību, kaut kādu konkrētu saturu tām mēlēm, ka es domāju, tev virzu, kur es tagad lūkšu tajā mēlēs. Es ticu, ka tas ir jādara svētajam garam, bet tas mūsu prāts, ja es lūdzu, un tas ir tas, ko es regulāri lūdzu, es lūdzu, kungs, dod man tulku, svētais gars, palīdz man saprast, ko tu man centies pateikt, vai kas ir tas, kas man jāsaprot, vai kas ir tas, kas man jālūdz, vai jāzina no tā. Un ļoti bieži lūdzot mēlēs, es arī jūtu, ka es saņemu informāciju savā prātā. Jā, vismaz prāts... virzienu, vai jā. Ne, uz kurienu, par ko tu šobrīd lūdz, jā. Kas notiek. Bet man ir bijuši tādi, nu, pilnīgi tā kā tādi, nu, kā Apsos Pāvils saka, ka mēs garā runājam noslēpumus. Un tie ir tie noslēpumi, par kuriem vēlāk viņš saka, ka viņam atklāsmē, viņš ir saņēmis šī noslēpuma izpratni. Un viņš runā par evaņģēliju. Kā viņš to saņēma, viņš lūdza garā, un tad svētais gars viņam deva šo te tulku, un viņš sāka saprast. Tās rakstuvietas bija viņa dvēselē, tās viņš bija mācījies no bērnības, bet pēkši viņš izprata un ieraudzīja visu to likumsakarību un sistēmu tajā visā. Un tā bija svētā gara atklāsme. Arī, bet tā bija tieši tā svētā gara atklāsme. Mm. Tās nevienmēr tas var nebūt tulks. Tas var būt vienkārši, ka lūdzot mēlēs, svētā gara dāvans daudz brīvāk darbojas. Arī? Viņas atrāja svētā gara dāvans, un tur var nākt gudrības vārds un atziņa. Atnāk dievišķā gudrība par tām lietām. Un, kā mēs sakām, šis te iekšējais čuis, ja, kas tiek nodefinēts jau latviešu vārdos, nu, tā, dzimtajā valodā. Jā. Nu, tā tad... Tas ir process, kurā mēs mācāmies un mēs tiešām cenšamies disciplinēt savus domas un piesaistīt, lai no šīs lūkšanas garā mēs maksimāli daudz iegūtu. Bet tas pēdējais jautājums par to, ka es lūdzu neko daudz, domāju, ka es nevaru pateikt, ka es daru vienu un to pašu. Nu, vispirms lūdzot mēlēs notiek četras dažādas funkcijas. Un katru reizi varbūt, ir kaut kas cits, ko mēs darām. Varbūt pat nevienmēr mēs uzreiz zinām, ko mēs lūdzam un kāpēc mēs lūdzam un kas šobrīd notiek. Mēs vienkārši uzticamies svētajam garam. Un mēs taču visi zinām, ka vēl, ja es neatminu, kurš apustulis to rakstīja, ka lūkšanas spēks jau nav tajā, ka mēs izstāstam Dievam visus niansītus, jo viņš jau tās zina. Lūkšanas nav spēks nav tajā, ka mēs daudz dažādiem vārdiem pasakam to, kas mums būtu jāpasaka. Bet lūkšanas spēks ir tajā, ka Dievs svētais gars, apējot mūsu ierobežoto saprašanu spējas, runā tieši to, ko vajag šajā brīdī. Un kā Bībala saka, svētais gars, viņš kļūst par vienu ar mūsu garu, un Dievs saprot, ko svētais gars caur mūsu garu grib pateikt. Mēs lūdzam pa taisno Dievu gribu. Tas ir ļoti stipri un ļoti efektīvi. Un tā kā, jā, kādreiz ir tā, ka tā lūkšana atkārtojas, bet kādreiz viņa arī pilnīgi kļūst tāda savādāka, kādreiz karojoša, kādreiz tur ir daudz dažādu vārdu un intonācijas. Un esmu iemācījies, ka vislabāk ir uzticēties svētajiem garam un būt kļūt tādam jūtīgam, ļauties, kā viņš man veda. Vai šeit, vai tur kādreiz skaļāk, klusāk, kādreiz emocionālāk, kādreiz monotonāk. Jo viņš arī mūsu uzceļ, un es pieņemu, ka tas celšanas process, kā Jūdas vēstulē 20. Pantā ir teikts, ka tas var būt tāds monotons, bet mēs sevi uzceļam kā personu, kā cilvēku visvētākajā ticībā, un tas ir nozīmīgi un svarīgi. Te par to vienkāršo valodiņu gribētu salīdzināt ar mazu bērniņu, kad bērniņš tikko dzimst, viņš no sākuma vispār tikai raud. Un tad ir lielie prieki vecākiem, ko nu bērns būs pateicis pirmais bumba, mamma vai tēta. Un kādu laiku vecāki priecāsies tikai par to, ka viņš saliks divas vienā dzilbītes kopā. Un kā tagad jau psihologs saka, pēc bērna raudām var atšķirt, 4 vai 5 veidu raudām var atšķirt, ko bērns grib. Tā romiešiem 8 ir teikt, ka svētais gars nāk palīgā. Un kad Dievs caur garu saprot, ja svētais gars aiznes šo lūkšanu, mēs lūkšanā tā kā izlejam savas sāpes. Un cik ātri gan mēs ikdienās taču saskaramies, kad ir liels sāpes, liels vajadzības, vai tev atnāk kāds cilvēks, un viņam vajag aizlūgt, vai tu lūdz par dienu, un tavā garā ir nemirs. Un ko tu latviski var pateikt, bet tu jūti, ka tur kaut kas ir nopietnas, tur ir jāizlūdz. Un tad tu laidies, Dievārs pat saka, Elses un Vaidi, tur vispār nav daudz vārdu. Bezvārdu, un kāds no malas klausoties, ja viņam var
likties, ka tā ir tāda ļoti vienveidīga, bet tā arī ar šo bērniņu. Un tad parasti, kad arī, nu, ka man jautā šo jautājumu, es saku, ar laiku tev tā valoda attīstīsies. Taču es gribu šai sakarē arī atsaukties uz to iepriekšējo jautājumu par to, ka tā lūkšana tiešām var palikt tāda murmulējoša vai virspusē, kā tu teici, kad lūkšana, kad mēs nevirzamies arī lūkšanā garā dziļāk, ja? Jo fakts, ka tad, kad mums ir laiks, kad mums ir lūkšanas brīdis, ja nav īpaši tāda svētā gara inspirēšana, ja, uz lūkšanu, mēs varam sākt, un mēs esam iniciatori, kas izlemjam, es tagad lūkšu. Es lūdzu latviski, es nostājos uz Dieva vārdu, uz kādu rakstvietu, un tad es ļaujos, mēs tā sakam, es ļaujos garā, jo es nezinu, kā romiešiem teikt, ko un kā izlūkt. Es nezinu, es ļaujos. Taču es varu palikt tā kā tāda lidmašīna vienā augstumā, ja, un nelaisties dziļāk, bet tikko es gribēšu ticībā laisties dziļāk izlūkt, man nāks jauna lūkšana, man nāks kaut kāds jaunas skaņas, man nāks lūkšanā jauns piedzīvojums. Bet jā, es pieņemu, ka ir kristieši, kas visu dzīvi arī kaut kādā augstumā pacēlušies, tā arī grib palikt tādā drošā, kontrolē to savu lūkšanu garā, un tad var šķist, ka tā lūkšana ir diezgan vienmuļa, ka viņa visu laiku ir vienas un tās pašas zilbes, un nekas tur daudz arī nenotiek. Tāpēc ir ļoti labi atrasties grupās, draudzē, mazās grupās, vai ka tu esi vienatnē, pateikt, svētais gars, es tagad tev uzticos, un laisties tā kā ar zemūdeni dziļumos, ja? Saprotot, ka nekas ļauns nevar notikt, vienkārši ļaujoties. Valterīts, mans dēls, viņam bija kaut kādi 7 gadi, ka viņš pēc muzikas skolas nāca uz lūkšanām, un viņš ļoti labi nodefinēja šo te domu. Es teicu, dēliņ, tev taču jāiet mājās mācīties, ko tu nāc uz tām lūkšanām? Viņš saka, man vajag izlūkties. Tā ir tāds sajūta, ka man šeit ir kaut kāds satraukums, rūpes, nemirs, man viņas vajag izlūkt. Un kā to es vislabāk var darīt? Ļauties svētam garam. Nu, šāda lūkšana nekad nebūs murmulēšana. Tā, bet man te vēl bija 2 jautājumi, un jā, tad vārds atkal tev, un tad tūliņ jau arī būs beigas. Tātad jautājums. Ja mēles ir jātulko, kāpēc draudzē neredzam, ka tās tiktu tulkot saskaņā ar 1. Korintiešiem 14. Nodaļu? Un šeit jau mācītājs pieminēja šo te mēļu tulku vai izjūtu sapratni vienatnē lūdzot, kad es saprotu, par ko es lūdzu, tad, kad mēs nerunājam, ka es vienkārši, piemēram, tu gatavo svētru vai domā par kādu problēmu, un domājot par to, ka mēs arī lūdzam mēlēs, un tad nāk gudrība, ja? Bet vienkārši, kad es lūdzu, es atceros kādu pirmo reizi, kad tu mācītājs pats bija ļoti dziļās, intensīvās lūkšanās, es tad gaidīju trešo bērniņu, ka viņš tajā lūkšana vidū pēkšņi apstājās, tu apstājies un teici, es zinu, ka es lūdzu par to kaimiņu par puisi. Ja? Un tad jau prātam bija arī vieglāk, ja, arī stāvēt ticībā, pašam atcerēties, vai tas gars arī atgādina prātam galvai, ja rakstvietas, ko nozīmē, ka Dievs grib, lai būtu glābts cilvēks un atraisīt arī cilvēcisku mīlestību uz to, ne tikai ļauties garam. Bet konkrēti, ja mēs atsaucamies uz Korintiešiem, 1. Korintiešiem 14. Nodaļu draudzē, tur Pāvils runā par kalpošanu citiem. Un jāsaka, ka šeit mums lielā mērā arī laika trūkuma dēļ, mums dievkalpojums ir ierobežots, tais 2 stundās ir diezgan maz laika, lai vispār ļautos ārpuskārts gara dāvanām. Un viena no tām ir, kad mēs nevis lūdzam vienkārši kā draudz kopā Dievu un nezinot, ko un kā izlūkt, ļaujamies mēlēs un gars izdibina visas lietas. Bet, ka mēs ļaujamies, un mīļie draudz locekļi, kas uzdevāt šo jautājumu, jūs esat piedzīvojuši arī tāds reizes, kad, piemēram, mācītājiem vai kādam no kalpotājiem, kurš kalpo, ka viņam nāk pravietojums vai ka viņš saka, es jūtu, ka Dievs grib kaut ko šeit darīt. Un tad mācītājs apstājas, ja, kalpošanas laikā un sāk lūgt mēlēs. Un tās mēles ir pilnīgi savādāks. Viņš vairs nelūdz mēlēs, bet viņš šī lūkšana mēlēs, viņa tā kā atnes Dievu garu, tādu īpašu atmosfēru pār visiem zālē. Un mēs visi, kas tajā laikā atrodamies Dievnamā, izjūtam šo Dievu īpašo klātbūtni un zinām, tūlīt kaut kas notiks. Tūlīt kaut kāds gar dāvans sāks darboties. Un tad ir šīs arī reizes, kad tā kā korintiešos, kad šie mācekļi tikko bija saņēmuši svēto garu, kā Pāvils tur skaidro, ka šie cilvēki piecēlās kājās, skatījās uz publiku un runāja, pravietoja.
Un tad Pāvils saka, kā lai viņi saka āmeni, ja viņi nesaprot, ko tu esi teicis. Šajās reizēs vai nu klusē, vai pravieto pa taisno dzimtajā valodā, vai lūdz tulku sev vai kādam citam. Ja? Tas ir, kad Dievs grib nodot vēsti, kad notiek pravietojums, kad notiek kalpošana jau sabiedriskā vietā. Bet tā, ka draudz, ka mēs vienkārši lūdzam par savu tautu, lūdzam viens par otru, ja, vai pielūdzam Dievu, daram to ar zināmām dziesmām un ļaujamies garā, tādos brīžos tulks nav vajadzīgs. Jā. Es te piebildīšu, ka vismaz puse no maniem pravietojumiem ir tieši tāda, ka es norunāju mēlēs, Jā. Un tad Dievs dod tulku un es to iztulkoju. Tā kā tas tā ir parasta lieta. Un tas vienmēr nav vārds pret vārdu vai teikums pret teikumu. Jā. Jā, tas Jā. Var būt, piemēram, diezgan pagar mēlēs un trīs vārdi latviski vai Kāds otrā. Kāds gribētu vārdnīcu uztaisīt, ja, tas nav tā. No skaņām un vārdiem, kas nav uz zemes. Mans pēdējais jautājums. Svētā gara kristība ir saņemta pirms vairākajiem gadiem un cilvēks lūdz mēlēs, taču viņa dzīvē neparādās spēks, Dieva spēks. Kur ir problēma, ko darīt? Un te man gribētos atgādināt, ka svētais gars, viņa vārdi, kas izsaka viņa raksturu un rīcību, ir aizstāvis. Palīgs, padomdevējs. Tātad mēs redzam, ka nekur svētais gars ar varu, ja tāpēc vien, ka es piedzīvoju svēto garu, tagad es būšu vienkārši brīnumdaris un brīnum cilvēks tā nenotiks. Man tāpat ir jālas Dieva vārds, tāpat ticība nāk no Dieva vārda, tāpat Dieva vārdā ir spēks. Man tagad vienīgi ir milzīgs palīdzības resurs, ko Dievs ir paredzējis katram kristietim. Bet es tāpat varu izvēlēties neklausīt, neticēt, nelūgt, nedarīt. Un svētais gars var būt noskums, viņš var man mudināt, aicināt, bet ar varu viņš neko manā dzīvē pats panākt nevar. Jā, kāds ir teicis, ka svētais gars ir visignorētākā persona visā pasaulē, jo viņš ir tik daudziem cilvēkiem un tik daudz cilvēku ar viņu vispār nemaz nerēķinās. Un mums ar jums tādiem nav jābūt. Jā, vesels draudzs nerēķinās un jā. Biedē no svētā gara. Jā. Jā. Man ir vēl pēdējie trīs jautājumi, un tie jautājumi ir tādi, ka nevaru viņus tā ļoti niansēt atbildēt, jo tur patiesībā par to varētu runāt kāds vairākas seminārs. Un tomēr es nolasīšu un centīšos tādo pāris vārdos pieskarties tam. Tātad pirmais, svētais gars palīdz tikai lūkšanā, vai var vadīt un iesaistīties katrā dzīves sfērā un sīkumā? Nu tad otrais jautājums. Laikam tas, ko cits saņem vai saka, nav īsti vispār man jāņem vērā, jo pašam visu jāsaņem no Dieva. Kam tad vajadzīgi pravieši, grupas vadītāji vai mācītāji vai visi citi un tā tālāk, kuriem visiem ir savu piemaisījumu, nu tiem visiem citiem cilvēkiem. Nepilnīgi cilvēki. Jā. Un tad tālāk ir, vai tiešām svarīgākās lietas jāsaņem pašam, īpaši ja esmu jauns kristietis. Nu tā tad... Vai svētais gars grib vadīt tevi lūkšanā vai iesaistīties visos dzīves sīkumos? Svētais gars tiešām tevi gribētu vadīt lūkšanā. Un ja viņš tev varēs vadīt lūkšanā, viņš daudzas lietas tev varēs pamācīt un tu sapratīsi tādas, kas tev nu, palīdzēs arī tavās dzīves sīkumos. Bet pats sākums ir tāds, ka Dievs gribētu tevi vadīt caur savu vārdu. Un tur ir ļoti daudz konkrētu principu, kas dzīvē tev vispār tev nav jāuzdod jautājumu. Tev pat nav jājautā Dievam, vai šo darīt vai nedarīt, jo Bībelē ir ļoti daudz universālu padomu, universālas Dieva gudrības, kas der visādās dzīves situācijās. Un tomēr tur ir tādi gadījumi, nu, kad vai pieņemt šo darba vietu vai nepieņemt šo darba vietu, Vai adoptēt, teiksim, šobrīd ir ļoti populāri, vajag adoptēt bērniņu, katram vajag adoptēt bērniņu, vai man to darīt, vai tas izdosies, vai es to ar to tikšu galā, vai tas ir mans aicinājums, vai man, nu, vārds ko tāds konkrētas lietas, kuras Bībelītē nav uzrakstītas, tad svētais gars tiešām grib tevi vadīt. Un tas Dieva princips ir tāds, ka Jēzus teica, ka mana savis dzird manu balsi, viņas mana savis pazīst manu balsi. Dievs grib izveidot personīgas attiecības tieši ar tevi. Viņš gribētu runāt tevi, viņš gribētu tev pašam likt saprast šā vai tā, vai rīkoties vai nerīkoties, vai pieņemt šo piedāvājumu vai nepieņemt. Un esi droši, ka svētais gars runā tev. Varbūt, ka tu to nedzird, varbūt tu neesi pārāk jūtīgs, varbūt tu esi nocietinājies, tā varbūt.
kā Līgi jau ir sacīja, kad arī ticīgi cilvēki mēdz būt neticīgi, arī ticīgi cilvēki mēdz sarūktināties, vilties, pierast un izturēties pret to, kā pret kaut ko paši par sevi saprotam un kļūt nejūtīgi. Bet Svētais Gars grib tev runāt, un ja tu meklēsi viņu, tad viņš tev to teiks. Es varu tev smiklīgi pārtraukt pie tās vadības. Tas jaunam kristietim varbūt tas no sākuma tas ir pavisam vienkārši, nevis vienkārši, bet tāds, tā praktiski varētu salīdzināt ar tādu sarkano un zaļo signālu, ar mieru un nemieru sevī. Ja jautājums ir par šiem te konkrētajiem, jā, vai man darīt vai ne, kamēr ir nemieres, nerīkojies, tev vajag, lai atnāk divi mieres, un tā ir tā ieslēdz zaļā gaisma. Tagad brauc, ja tev ir divi ceļu, tu pabiem lūdzu un domā, un tev paliek šis te iekšējais sirds nemiers, nē. Un tev uzreiz jau arī tas turpinājums, kāpēc tev arī ir nepieciešams, lai apkārt būtu kristīgi draugi, lai tu būtu mazā grupā, pat tad, kad tu esi kaut ko saņems, vai tu esi nedroši, ka tu saņem šo te apstiprinājumu vai brīdinājumu. Tas atslēgas vārds, kur Līga pateica, ir apstiprinājums. Mm-hmm. Patiesībā Dievs gribētu visas lietas pateikt tev pašam, un jā, tev ir vajadzīgs ļoti bieži, tad, kad tu atrodies vētrā, tev ir vajadzīgs apstiprinājums. Un tam Dievs var izlietot kādu cilvēku, kas tur pat tev mājas grupā, vai tavs mājas grupas vadītāji, vai kalpošanas vadītāji, kurš tev var svētā gara dāvanās kalpojot, apstiprināt to, ko Dievs ir pateicis tavā sirdī. Un kādreiz ir tā, ka tavā sirdī ir lietas, bet tu nemāk viņas nodefinēt. Un pēkšņi kāds no malas tev pasaka, un tas ir tā, it kā iededzināt gaismu tavā istabā. Tur viss jau bija, bet tagad tu to saprati, ieraudzi, jā, tu zini, kā tev rīkoties. Tā kā jā, mēs esam vajadzīgi viens otram. Jā, Svētais Gars darbojas caur Svētā Gara dāvanām. Tas ir veids, kā Dievs palīdz mums mūsu tajās īpašajās sarežģītajās situācijās, kurās varbūt mums pašiem tik cauri ir pagrūti. Bet tas atslēgas vārds ir, ka Dievs grib runāt tev pašam. Un tev nebūtu jākļūst atkarīgam no kāda cita, kurš kļūst tev par starpnieks ar tevi un Dievu, kurš dzird visas lietas dzīvi, un kurš, teiksim, redz tev visā pilnībā. Patiesībā Dievs tavu dzīvi nevienam visā pilnībā neatver vaļā. Kāpēc? Jo tā ir tava un viņa privāta darīšana. Tiešām tas, kas notiek tavā dvēselītē, arī tavas vājās vietas, arī tavas kļūdes. Dievs neviena, nekad tevi neapkaunos, neatmaskos tevi cilvēku priekšā. Bet ja tu meklēsi viņu palīdzību, ja tu gribēsi, lai viņš tev dod gudrību un vada, tad viņš dos šādus mazus impulsus no kalpotājiem, kas tevi ir apkārt, kuriem tu uzticies, kuru dzīvē tu redzi, ka tur ir miers un kārtība. Tu redzēsi, ka viņi tiešām savā dzīvē staigā šajā uzvarā, uz kuru grib tevi vest. Tas tā kā viņi paši nav akli. Un tad arī tevi var aizvest tur, kur viņi paši jau ir. Tā kā šajādi kalpotāji ir vajadzīgi. Un kur nu vēl vairāk Efeziešiem 4. Nodaļā, kur apostols Pāvils saka, ka Dievs ir devis kalpošanas dāvanas, kuras sagatavo svētos kalpošanas darbam. Un šeit man gribētos teikt, ka tas, protams, tāds mērogs drusku lielāks. Pravietis reti, kad Dievs runā tieši ar tevi, ja nebūs kāda konkrēta situācija. Pravietis ir tā kā pulkvedis, tā kā ģenerāls, kurš jau kārto lielas formācijas. Jo mēs esam katrs par sevi, bet reizēm mēs esam tādās lielās karaspēku vienībās, Dieva karaspēku vienībās. Mums tiek doti lieli uzdevumi, kurus mēs visi vienā prātā ar tiem tiekam galā. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tu esi dzīvā draudzē, ka tev apkārt ir dzīvi kalpotājiem, kuri brīvi darbojas šajā svētā gar dāvanās, bīstās Dievu, kārto savu dzīvi, arī paši ir atvērti kaut kādām korekcijām un palīdzībai no citiem kalpotājiem, un viņi var kalpot arī tev. Tā kā citi ir ļoti dārgi, un tajā pašā laikā tu esi Dieva bērns, un tavs debes Tēvs grib runāt ar tevi pašu, vadīt tevi pašu, un atklāt tās lietas, kas tev ir svarīgas. Svētais Gars ir brīnišķīga dāvana. Visiem mums pieejam. Un viņa mēlis, es nezinu, kā es un mēs ar tevi varētu iztikt, ja mums nebūtu mēlis, jo tas ir tik daudz gudrības atklāsmu, spēka avots, izmantotās, lietotās. Tev nav obligāti tas jādara, bet ja tu no tām atsakies, tu pazaudē ļoti dārgu dāvanu.
Ja, un tā pašā laikā bieži gadās, nu, paldies Dievam, ne bieži varbūt mūsu draudzē, kad cilvēki, kuri tā aizslēdzas no citiem, un saka, man var tikai Dievs, un man ir svētais gars, man uz vienu nav jāklausās, var ļoti ātri aiziet dažādos krēzī iekrist grāvjos, tāpēc, ka velns viltnieks ir visapkārt, un arī tādēļ, lai pasargātu sevi, mūsu dzīvē ir jābūt atvērtai, un kādreiz tāpatās arī mēs, kad īsti nevaram saprast, mēs dalamies savā starpā, mēs dalamies ar kalpotājiem, un ne obligāti būsim ar lielām acīm, ja ko mēs teiks, mums teiks, mēs klausīsim, mēs jutīsim, nē, viņš laikam nu, īsti nav saņēmis vai saprats, bet tas, ka kādi saceļ nemieru un nedrošību par kādu jautājumu ir tikai labi, tāpēc, jo tas jautājums ir svarīgāks, jo svarīgāk tiešām, lai man atnāktu šī pārliecība, un lai es izmantotu citu apstiprinājumus. To mēs arī sakam jauniem pāriem, kur sāk draudzēties. Nu, nenoslēdzaties, nebēgat projām. Nedomājat, ka pēkšņi visi draugi, kas jūs mīlē, kas jums kalpoja, tagad jums vēl tikai ļaunu un vairs pēkšņi nedzird no Dieva. Jums tieši ļoti, ļoti vajag, ja, lai viņi piedalās, lai viņi atbalsta, lai viņi brīdina. Varbūt, ka tiešām ir jāpadomā un kādam procesam jāpaiet. Bet uz to jautājumu, vai jaunajam kristietim var palīdzēt cilvēki? Mēs secinājam, ka vajag, jo, iedomājies, tagad tev vienam, tu tikko glābts, ja tev jāizlas visa bībele, visa kristīgā literatūra, cilvēks taču neko nezin. Tev taču vienkārši katastrofāli vajag kaut vai, lai parādu, kur rakstīts Jāņa 3:16 un pastāst pamat lietas. Parād, kur ir Jāņa. Kā kopā lūgt un par jau, tu ienāc pilnīgi jaunā pasaulē un tev vajag tik daudz padomu un palīdzību, tāpēc jau mēs esam viens otram. Jā. Labi, mīļie, svētības, bučas jums visiem. Un es gribu atgādināt, ka mums bija ļoti labs rādījums par svētgaru dāvanām, arī kopā ar Dāvu Pēterkopu, ko rīkojām. Tā kā, ja jūs ieinteresēju šī tēma, jūs vēl varat paklausīties arī tos iepriekš veidotos rādījumus. Un ja ir tev vēl kāds jautājums, un droši mums atsūti, mēs atkal te atnāksim. Vai pēc divkalpojuma pie mācītāja. Vai pienāc, jā. Mācītājs tas visu zina. Jā, ar tā.